Akcijā apskauj Latviju 45. Pierobežas pašvaldībās iestādīti ozoli, simbolizējot Latvijas godu un spēka sardzi. Ar šo akciju tiek atklāta arī valsts simtgades programma. Latvijas galējā dienvidu punktā Daugavpils novada Demenes pagasto Kumbuļu ciemā, kur robežojas Latvija, Lietuva un Baltkrievija, goda sardzē turpmāk lapos trīs jauniestādīti ozoliņi. Ozols ir arī interesants koks tādā ziņā, ka ozols spēja izturēt arī zibens spērienu. Un pēc tam atzaļot, tāpatās arī Latvija, mēs paskatāmies simtgadu laikā, ir piedzīvojis dažādas grūtas brīžas, bet mēs esam spējuši izšķirīgos brīžos būt kopā, iestāties par savu valsti, atjaunot to, un mums ir dota tā iespēja šobrīd visiem kopā strādāt, lai Latvija plauktu un zaļot arī nākotnē. Šīs akcijas iniciators ir iekšlietu ministrija, stiprinot Latvijas tautas vienotības un piederības sajūtas. Šī akcija ir savā ziņā garīguma akcija, ja mēs saprotam, tas ir simbolisks notikums, kad mēs stādam šos uzvolus tādā veidā, stiprinot tā teikt, Latvijas teiksim, sardzi no ļaunā, bet ir skaidrs, ka simbolus notur un par simboliem rūpējās paši cilvēki. Ļoti daudz, kas ir atkarīgs arī no pašiem cilvēkiem, veidojot vidi ap sevi, un tāpat tas, ko jūs sakat, stiprinot gan labklājību, gan arī šo piederības sajūtu konkrētajai zemei, konkrētam reģionam un visai valstī kopumā. Ozolu stādīšanā piedalījās vietējie iedzīvotāji, viesi no tuvākām un attālākām vietām, valsts robežsardzes pārstāvju amatpersonas, kā arī Lietuvas kultūras ministra, kas ar savu klātbūtni izrādīja godu Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas gadadienai. No Latvijas simtgades ozola lapos pie sociāla atbalsta centra paspārne. Šeit blakus mums atrodas bērnu centrs. Šeit mums sanāk vidē paudze, šeit atnāks mums seniori. Šeit tāda kā saietu nams, un arī ir kumbuļu kapella, kur cilvēki nāk katru svētdienu. Tāds kā centrs kumbuļu ciematā. Un mēs nolēmām, ka noteikti jāstāda šeit. Priekš mums tas ir liels gods, jo Latvija tā ir vienīga valsts, kur mēs dzīvojam, augam, arī audzinām savus bērnus un mazbērnus. Tā ir mūs visus vieno. Pa Jūrmalu tur tās malas ir pabraukātas, šeit nebija būts. Braucam tur, kur nav būts. Un... Lapas nav saplaukušas, var redzēt visu. Bērnus, vedām bērnus. Arī, jo jāatcerās, ka kaut kas tāds ir darīts. Iestādītos ozolus apdziedāja folkmūzikas ansamblis Stiprās sievas un Daugavpils novada kultūras centra folkloras kopa Dirbini. Jauniestādītie ozoliņi tika spēcināti ar tautas dziesmu Dimdaru Damdaru ozoliņi.